Nosaukums juridiskais birojs maksā nespējas jautājumos, par kuru raidījumam de facto sūdzējās tā klienti un kura galvenais pārstāvis ir Hoto Bezbailes, ir tikai izkārtne jeb zīmols. Līgumos ar klientiem figurē dažādas juridiskās personas un neviena no tām nedod pārliecību par klientiem solīto gandrīz 10 gadu pieredzi un veiksmīgākajiem rezultātiem nozarē. Piemēram, vēl nesen līgumos figurēja CIA LNI. Uzņēmums dibināts 2019. Gadā, turklāt nav oficiāli saistīts ar pašu Bezbaili. Šobrīd tam ir nodokļu parādi, bet konts, kā stāsta klienti, Revolut Lietuvā. Bezbaili skaidro, ka konts agrāk bijis SEB bankā, bet tas slēgts. Un viņi sakarā ar to, ka mūsu klienti no Krievijas skaitīja naudas, viņi izdomāja pārtraukt sadarbību un aizvēra kontu un citas bankas LNI kontu negribēja vērt vaļā. Tad 2022. Gada nogalē jau uz paša Bezbaiļa vārda dibināts SIA maksāt nespēja JBMNJ. Bet vēl pirms šiem uzņēmumiem 2015. Gadā reģistrēts SIA MNJ, kuram lielākoties gan nav publiski redzamas finanšu darbības, jo pēc 2016. Gada nav gada pārskatu. Ap to laiku arī pirmo reizi parādījās ziņas par iespējamo krāpniecību maksāt nespējas lietās. Kopā ar aktuālajām apšaubāmajām klientu piesaistes metodēm, tas tomēr nav bijis šķērslis, lai birojs strādāt un iekasētu naudu no cilvēkiem. Maksātnespējas kontrolas dienestā stāsta, ka no savas puses var vien informēt sabiedrību. Diemžēl mūsu kā iestādes rocība ir ļoti ierobežota, jo mēs uzraugam tieši administrators un tiesiskās aizsardzības procesu uzraugošās personas, līdz ar to mēs nekādas sankcijas par šādiem juridisko pakalpojumu sniedzējiem piemērot nevaram. Nav arī liekts juridiskos pakalpojumus kādam piedāvāt, pašam nesot juristam, atzīst Tieslietu ministrijā. Tomēr tas neizslēdz vajadzību papildu pārbaudēm, tādēļ arī iestādes Pērnus ar vienojušās šai problēmai pievērst pastiprinātu uzmanību. Mēs neesam izmeklējuši, vai tur bija krāpšana vai nebija krāpšana, tā nav mūsu kompetence, bet mēs aicinām cilvēkus būt sevišķi vērīgiem, jo krāpšana var slēpties arī šķietami aiz juridiskiem pakalpojumiem. Diemžēl jābūt ir modriem un noziedzībai patīk klusēšana, labāk ir ziņot par to, pat ja šķiet, ka konkrēto gadījumu pierādīt nevarēs. Iespējamu krāpšanu var izmeklēt policija, bet negodīgu komercpraksi patērētāja tiesību aizsardzības centrs. Patērētāja tiesību aizsardzības centrā stāsta, ka šī jautājuma izpētē pievērsās vasarā. Mēs uzsākām šo mājaslapu pārbaudes un informācijas ievākšanu, bet jāņem vērā, ka mēs nesaņēmām nevienu patērētāju sūdzību. Pirmā sūdzība ar reāliem pierādījumiem un noslēgtā līguma noteikumiem mēs saņēmām tikai pagājušā gada decembrī. Līdz ar to mēs varam redzēt šos te līguma noteikumus, un kas tur ir sniegts, un reāli esam pārliecināti, ka tas līgums ir noslēgts. Rezultāti varētu būt pusgada laikā. De facto zināms, ka vairāki klienti vērsušies arī policijām, tur šobrīd atturas no komentāriem par šādu iesniegumu skaitu un statusu. Bet kamēr rīt pārbaudes, Bezbaiļu birojā joprojām turpina klientiem teikt, ka pēc sadarbības uzsākšanas kreditoriem var nemaksāt. Vismaz vēl vienā nesenā gadījumā zināms, ka nauda arī iekasēta, neņemot vērā, ka klienta situācijā ir objektīvi šķēršļi maksātnespējas uzsākšanai.